Sanija Smildziņa pēc nonākšanas ratiņkrēslā savulaik bija spiesta pamest Rīgas pirmo ģimnāziju, jo tā tobrīd nebija pilnībā pielāgota. Pat vēlāk, nonākot cilvēkiem ar invaliditāti daļai pielāgotajā 66. Vidusskolā, cilvēki ratiņkrēslos sporta stundas neapmeklēja, jo sporta zāle bija pieejama tikai ar ļoti lēna pacēlāja palīdzību, uz kuru bijis jāgaida rindā. Bērnu ar invaliditāti integrēšanas sporta stundās Latvijā līdz šim bijusi neveikla tēma. Jā, par to pārāk netiek domās drīzāk. Ja jau tu tiec tajā skolā iekšā, tas jau ir milzīgs sasniegums, par kur tev jābūt pateicīgam. Un par sportošanu, nu, principā, var aizmirst. Reālā situācija bieži vien ļoti kontrastē ar likumdošanā paredzēto. Piemēram, sporta likuma 3. Pantā uzsvērts, ka sporta jomā jāievēro vienlīdzības princips, kas paredz, ka ikvienam ir tiesības nodarboties ar sportu. Tas nozīmē, ka valstī ir jānodrošina vienlīdzīgas iespējas nodarboties ar sportu ikvienam, tajā skaitā personām ar kustību traucējumiem. Saskaņā ar sporta likuma 4. Pānta 2. Daļu, izglītības iestādēs izglītojamiem ar speciālajām vajadzībām nodrošinām iespēju iesaistīties sporta nodarbībās atbilstoši viņu speciālajām vajadzībām. Valsts izglītības satura centra projekts Skola 2030 veltīts jauna kompetencijas balstīt izglītības satura ieviešanai. Mācību priekšmetam sports un veselība vajadzētu atšķirties ne tikai ar nosaukumu, bet arī jaunām vēsmām. Un mūsu akcents ir tieši tas, kad sporta stunda ir katram bērnam. Un nevis mēs bērnu pielāgojam fiziskai aktivitātei, bet fizisko aktivitāti mēs pielāgojam katram bērnam. Tāpat jāatsakās arī no bērnu salīdzināšanas un sarindošanas pēc uzrādītā rezultāta. Tieši tas daudziem, ne tikai cilvēkiem ar kustību traucējumiem, nosit vēlmi apmeklēt sporta stundas. Inese Bautra uzsver, ka atslēgas figūras šo nosacījumu izpildē būs sporta skolotāji. Mēs nevērtējam sasniegumus. Mēs vērtējam bērna sniegumu. Un arī vērtēšanā, tātad vērtēšanas kritērijos ir, ka mēs vērtējam katra bērna individuālo attīstības dinamiku, nevis pieņemsim pēc kaut kādas vienādas normas, kas visiem bērniem ir jāizpilda. Varbūt, ka mēs esam skatījušies šobrīd mazliet šaurāk, bet pateicoties šim jaunai pieejam un saturam, mums pavaras brīnišķīgi iespēja skatīties daudz plašāk. Gunta Falka norāda, ka renovētās skolās vairs nevajadzētu būt problēmām ar vidas pieejamību. Tādā gadījumā visu bērnu iesaistīšanas sporta stundās jau ir katra skolotāja talanta jautājums. Tomēr, pat ja vispār izglītojošās skolās sporta stundas kļūs arvien pieejamākas bērniem ar kustību traucējumiem, pat ja viņi sports sāks pieņemt kā dzīvesveidu, jauni motivāciju kavējoši faktori viņus var sagaidīt jau nākamajā dzīves posmā. Kā tas ir Sanijai Smildziņai Latvijas universitātē? Mēs mācos tajā ēkā, kas ir Aiņu bulvārī, galvenā universitātes ēka. Un, lai tur tiktu iekšā, man ir jāzvan apsargam pa telefonu. Kad viņš man atnāk pretī, tad kaut kur no sāna vārtiem, viņš man palīdz nobraukt lejā pa stāvu kalnu, kur ziemā ir aplidojis. Durs tiek iekšā, un tad tur iekšā ir kā lifts, ar kuru var tikt uz dažiem stāviem, bet ne uz visiem. Uz aktu zāli tikt nevar. Nu, es saprotu, ka sports tur nebūs arī gluži prioritāte, tāpēc nevar teikt, nu jā, es neiespringstu uz to. Sports cilvēkiem ar invaliditāti Latvijā attīstās visai savdabīgi. No vienas puses sekmīgie paralimpieši var lepoties ar grūti aptveramām naudas balvām no valsts, pat 100 000 mērāmā. No otras puses cilvēkam ar invaliditāti, kurš vēlas mērķtiecīgāk pasportot šķēršļu, mēdz būt vairāk nekā iespēja. Tas vedina domāt, ka pielāgotā sporta piramīda Latvijā apgriezt otrādi un nostādīt uz spices.